Jūnijā, visvētākās jaunās Marijas debesīs uzņemšanas svētku dievkalpojumā, uzrunājot ticīgos, Rīgas arhibīskaps metropolīts Zbiņos Tankevičs norādīja, ka cilvēku aizbraukšana no Latvijas ir grēku sekas. Visdrīzāk šim apgalvojumam piekrita daudzi, taču ne visi tajā saskatīja norādi uz kolektīvo līdzatbildību notiekošajā. Tāpat reti, kurš iedomājās par to milzīgo cilvēku skaitu, kas nekur nav aizbraukuši un atrodas tepat mūsu valstī, taču ir ārpus visiem ekonomiskiem procesiem, jo atrodas ieslodzījumā. Un arī pēc soda izciešanas šie cilvēki nevienmēr var iesaistīties valsts dzīvē, jo tiem netiek dota šāda iespēja. Sabiedrībā, diemžēl, ir daudz stereotipu par to, ka tie, kas nāk no cietumiem, visi ir izvarotāji, slepkavas un, nevienmēr sakot, ļoti slikti cilvēki. Protams, ir liela daļa no viņiem tāda. Bet ļoti liela daļa no šiem cilvēkiem, ja viņi arī ir darījuši gan šos smagos noziegumus, gan netik smagus noziegumus, ļoti daudz ir tādi, kas nav smagus noziegumus izdarījuši, viņi savā dzīvē, atrodoties cietumā, ir tomēr daudz ko pārdomājuši. Un viņiem ir vēlēšanās sākt visu no jauna. Viņi tos noziegumus lielākā daļa pastrādā nevis tāpēc, ka viņi tur rūpīgi izplānotu, tur gribētu izdarīt tos noziegumus. Lielākā daļa ir tādi, kas, nu, teiksim, alkohola iespaidā, jā, tur draugu iespaidā, kaut kā nenoturējās, nesaturējās. Ļoti liela daļa ir ļoti smagos apstākļos bijuši. Viņiem nav bijis šī vecāka uzmanība, aprūpe, mīlestība, vai bija bijusi ļoti minimāla, daudz kaut kādas agresijas. Arī zinātnieki pētījumos saņem pierādīts, ka nu, tiem cilvēkiem, kad bijuši tādas bērnības problēmas, un īpaši ar autoritāti. Ja, kad, nu, kas tad ir tas nu, nepakļaušanās likumam, tad, ne, pa savam, vēlme pa savam dzīvot, nepieņem to, ja bijusi kaut kāda negatīva pieredze ar autoritāti. Ja, tad cilvēks cenšas tā kā pa savam visu darīt un arī nu, var just viņos, ka viņi ļoti nenovērtē sevi, nenovērtē savu dzīvību, savu vērtību. Un viņi arī nu, tā padodās tam noziegumam un tā vide viņus ierauj, un viņi tajā paliek. Es nesen runāju ar vienu sievieti, kas tā kā palīdzēja vienam no bijušajiem ieslodzītajiem. Un viņš atklāti raudāja, ka viņš saka, jūs esat pirmie cilvēki, kas mani nosauca par cilvēku, jo viņš saka, es dzīvē nekad netiku saukts par cilvēku, jo nu, visa tā dzīve ir pagājusi kaut kādos pazemojumos. Viņos ir daudz vairāk sāpju nekā, nu teiksim, tādā vidējās cilvēkā. Ja viņa bērnībā tās sāpes ir piedzīvojuši un viņi nav iemācījušies viņus nu, izdzīvot, piedot, atdot. Ja. Viņiem nav bijusi šī palīdzība kaut kāda, nu, kas viņi tā kā paši pa sevīm tā, nu, kaut kā viņiem bija jāizdzīvo un centās to. Un arī tāds tādu atroda un tad arī tālāk. Un, ja, kad, nu, nav vienkārši saņēmuši to, ko vajadzēja saņemt, un ir saņēmuši pārāk daudz to, kas tas negatīvais. Daži ieslodzīties saka, ja es nebūtu cietumā ticis, es varbūt nebūtu apstājies un sadarītu vēl daudz ko sliktu. Un daži ir, kuri atzīst, ka varbūt cietums priekš viņiem ir tāda sava veida žēlastība, kā glābiņš, lai arī paši neaizietu bojā. Jo nu, ir dažādas situācijas, kad viņi saka, ka ja es nebūtu ticis cietumā, es varbūt nebūtu dzīvs. Andris Kapsis no ieslodzījuma iznāca pirms 13 gadiem. Un tagad pats, izvērtējot to laiku, atzīst, ka nebrīve viņa atgriešanās procesā pie Dieva un vispār normālā dzīvē bija svarīgs posms. Es tā pēc sevim zinu, man pirmās reizes, kad es tiku cietumā, man bija pēc pusgada, man likās, ka es esmu jau izlabojies un ka man var liekt stārāt, paši kā man te tur vispār, nu, un tā, un ka es varētu tur strādāt, un es taču esmu, nu, bet, nu, tā tas nebija, es vienkārši, nu, arī neuzņēmos arī atbildību par to, ko es biju izdarījis. A kaut kā, vat, pēdējo reizi, kad es tiku cietumā, tad es, nu, es pilnīgi atzinu, es arī pieņēmu to kaut kā, ka, nu, tas ir, ka es esmu tomēr tāds, nu, bīstam sabiedrībai, nu, es piekrītu, nu, tā es sirdī
biju tam visam piekritis kaut kā. Pateicoties Kristīgās baznīcas draudžu brīvprātīgajiem, ieslodzīto atgriešanās sākas jau cietumā, kur tie piedalās Alfas kursos. Alfas nodarbības un diskusijas notiek neformālā atmosfērā, tajās tiek apspriesti dzīves lielie jautājumi un kristīgās ticības pamatlietas. Latvijā šie kursi notiek kopš 2003. Gada, un nu jau divus gadus tie tiek rīkoti arī Daugavgrīvas cietumā. Ne tikai cietumam dar, viņš universāls visur dar, ļoti labi augļi ir savu Alfas kursu, tagad tiešām visvairāk cilvēki nāk pie Dievu. Un arī mēs šo kursu arī, nu, vadam cietumā. Un caur to arī tās labākās lietas notiek, tie cilvēki, viņi tā piedzīvo kaut ko jaunu, atklāja jaunu. Pēdējā Alfas kursa grupā bija viens vīrietis, kurš pieņēma lēmumu, viņš pēc Alfas kursa pieteicās aizbraukt uz Olaini, uz to rehabilitācijas nodaļu, lai izietu to rehabilitācijas programmu atkarīgajiem. Un viņš arī meklē visus tos ceļus, lai neatgriezties mājās, neatgriezties starp radiniekiem, kuri arī brāļi ir noziedznieki, un ka viņš grib citu vidi, citus cilvēkus. Mārīte Mukāne kopā ar citiem brīvprātīgajiem vada Alfas kursus. Sākumā mēs atnākam, sasveicinamies, dzeram kafiju, tēju, aprunājamies brīvas sarunas. Mums nācās pieņemt arī tādus viņu likumus. Tur ir labie un kreisie, un viņiem ir savi likumi, kas kā drīkst sēdēt, kas kā drīkst ēst, un tādas interesantas lietas. Jā, protams, mēs viņiem teicām mūsu attieksmi, kad mums nav, mēs nešķirojam viņus ne labajos, ne kreisajos, kad priekš mums viņi ir tikai cilvēki, vienkārši cilvēki un visi vienādi. Un tad pēc tādas kopā būšanas pie kafijas mēs ejam slavēt Dievu. Ir slavēšana, tad ir lekcija un dalīšanās mazajās grupās. Nu, tur arī tie, kuri jau 4 gadus apmeklē nodarbības, viņiem ir vieglāk tā kā atvērties tajās mazajās grupās. Bet nu, tie, kas atnāk tikai pirmo reizi uz Alfu, viņiem, protams, nu, bija grūtāk. Lielu lomu Alfas kurso spēlē tā liecība, ko ieslodzītajiem dot Andris Kapsis. 10 gados pēdējos. Raksturs ir ļoti mainījies. Nu, es kādreiz nesapratu, piemēram, kāpēc tie cilvēki tur lūdzās baznīcā, a tagad es pats Alfas kursā lasu lekcijas par to, kas ir lūkšana. Es tagad, ja es zinu vairāk, es varu pastāstīt to daudz, kas viņš ir un kāds viņš ir un kā viņš man var izglābt, kā viņš palīdz un kā viņš, nu, konkrēti man ir palīdzējis. Un es zinu, ka katrā brīdī viņš man palīdzēs. Kā saka pats Andris, Dievs turpina viņu pārveidot, bet šī ceļa pašā sākumā blakus viņam stāvēja Bebrenes Grenzes un Eglainas draudžu prāvests un Daugavgrīvas cietuma kapelāns Arnis Maziļevskis. Es biju klāt jau, kad viņš jau iznāca no cietuma un kad viņš meklēja savu vietu šeit pasaulē, kas viņam negāja viegli, un tad viņš kādu laiku pie manīm dzīvoja. Es nu, pieņemu pie sevīm ar cilvēku dzīvot, kad garīgi meklējam vajadzības. Un tad nu, viņš kādu laiku, jau neatceros 2 vai 3 gadus, nu, tā bēram viņš dzīvoja pie manīm, un tur kaut kas arī notika labs viņa sirdī, un tad viņš jau tālāk devās meklēt savu ceļu. Viņa tā sastapšanās ar Dievu un tā dzīve pēc tam, pēc satikšanās ar Dievu, es domāju, ka daudziem bija tāds tā kā iedrošinājums, ka arī manā dzīvē var kaut kas mainīties, ka man arī ir cerība. Jā, ka tiešām tā uzmanība tajā brīdī, kad viņš liecināja kapelā, bija visi pamodās. Visi pamodās, un viņiem tas ir kaut kas dzīves, kaut kas savs. Jā, un arī mums tas tāds, jo mēs ejam uz cietumu, mēs neceram ne uz kādiem augļiem. Mēs ejam vienkārši. Un kad mēs redzam tādu Andri, kuram tiešām dzīvē kaut kas ir mainījies, tas arī mums ir kā stiprinājums. Pēdējo 13 gadu laikā mainījies tiešām ir daudz. Andris Kapsis ir atradis ceļu pie Dieva un nodibinājis ģimeni. Par meklējumiem mīlestības labirintos viņam ir kāds īpašs stāsts. Es gribēju kaut kur iet, kādā kopienā, kaut kur tā, nu, bet ģimene
nu, es arī agrākās tās attiecības, man agrākā pieredze arī, nu, kaut vai ar sievietēm tur, nu, man, es sapratu, nu, es tad tā biju jūtu, ka es, nu, nevaru, ka es nevarēšu nekad, un ka tur nav vispār varianti nekādi. Kad bija dzīvoju pie priestera Āriņa, mums sanāca bieži braukt, nu, arī ciemoties tādās ģimenēs kristīgās. Man patika tā atmosfēra, un man, nu, es sajūtu, ka man, nu, arī gribās kaut ko tādu. Un, nu, jā, man arī gribējās savus bērnus, un tā, un tad es satiku tagad jau savu sievu. Mums bija tur vasarsvētki, un mēs gatavojām tādu skeču, mēs braucām uz bērnam ciemos pie bērniem un gatavojām viņiem pārsteigumu. Un tad mēs taisījām mazu teātrīti par vasarsvētku tēmu. Un Andrus tur stāvēja, viņš bija aizbraucis pie priestera un malā stāvēja. Man likās, ka man viņu jāiesaist, ja es biju viena no tiem organizatoriem. Un tad es viņam piedāvāju tēlot svēto garu. Un viņš piekrita. Kad viņa aizbrauca prom, es sapratu, ka, nu, es neesmu vienaldzīgs pret viņu. Es sapratu, ka es esmu iemīlējies, bet arī es biju viņai visu izstāstījis. Nu, par sevi, nu, kas, nu, pilnīgi atklāt. Un man kaut kā arī viņā, es redzēju tieši to, nu, man arī patika tās viņas attiecības ar Dievu, nu, ka viņa bija ticīga un ka tas bija tāds, nu, pa īstam, nu, tā. Un kaut kā arī tas, tajā tieši es tā domāju, nu, viņa man arī varētu tā palīdzēt un stiprināt. Un, nu, ka, nu, es tā arī ļoti meklēju Dievu. Un tad bija tas brīdis, kad es sapratu, ka, nu, ja es viņai tad aiziešu un piedāvāšu pēc tā, ko viņa par manīm zina, atzīšos mīlestībā un sākšu, nu, ka man bija bail, ka viņa aizmuks projām kaut kur un ilgi negribēs mani redzēt un tā izvairīsies. Kādreiz, piemēram, man bija distance, protams, nu, ja es zināju, ka cilvēks ir bijis cietumā, ka viņam ir bijusi kāda tāda pagātne krimināla, man, protams, automātiski izveidojās distance, kaut kāda piesardzība, ja, bet, teiksim, tagad es viennozīmīgi saku, ka viņi absolūti nav zuduši cilvēki, jā. Es domāju, ka viņiem pa lielam trūkst mīlestības. Es arī tad lūdzos, es jau es daudz lūdzos tieši par šo. Un tas man arī lika lūgties. Un es Dievam nemitīgi prasīju, dod man zīmi, vai tas ir tava griba, vai tā ir mana iedoma. Vai, un tā, un tad viņš man deva to zīmi, un nākošā brīdī atkal viss likās savādāk. Un, nu, tā bija, bet es tā arī sapratu tagad, ka Dievs jau ne, nu, tā zīme nav tāda, ka viņš man to deva kā dāvanu, un ka tas nebija tā, ka tā, es gaidīju tādu zīmi, kad man Dievs iespiedīs stūri un teiks, lop, tev citu variantu nav, nu, tev tikai, nu, bet viņš gaidīja, ka es pats izvēlēšos to. Es viņai vienkārši uzrakstīju īziņu pirmo, es uzrakstīju šodien no rīta lūdzos, un Jēzus man pateica, ka viņš tev ļoti mīl. Un viņai nācās man atbildēt kaut ko, un tā mēs sākām komunicēt. Un viņa pēc tam man teica, ja es būtu uzrakstījis vienalga kaut ko citu, diez vai viņa būtu, nu, ar te bija tā, ka viņai bija jāatbild un jāsāk. Un tā, nu, grūti bija viņa īstenībā, es tā domāju, ļoti drosmīga sieviete. Man vīrs pats ir stāstījis, ka viņš, ka es esmu teikusi viņam, ka mēs varam būt tikai draugi. Kaut kādā brīdī, kad viņš man savas jūtas atklāja, tad man arī nebija tāda doma, es kaut kā par tādu draudzību, par attiecībām, es tā kā, ne, nu, jā, man bija tā doma, ka mēs varētu būt draugi, bet, nu, tagad, kā es gadu gaitā esmu pārliecinājusies, tad jau prāts saka vienu, bet jūtas atkal kaut ko citu, un tad pamazām tās jūtas ņēma virsroku. Protams, ka man bija baila no sākuma, man likās tas pilnīgi neiespējami, ka tās jūtas vienkārši ir kaut kur jānorok, jo likās, ka mēs nākam no pārāk dažādām pasaulēm, un ka mums īsti nekas kopīgs nevar būt, ka tas ir nolemts neveiksmē mūsu attiecības, man tā likās sākumā. Un Andrim diezgan nācās pacīnīties, lai būtu tā, kā ir tagad. Tā
Tagad Andris kopā ar sieviņu audzina 3 bērnus, un katra no mazajām dzīvībiņām viņam liek mācīties kaut ko jaunu. Nu, tas ir kaut kas tāds, nu, katram, man liekas, vīram jāpiedzīvo kaut kas tāds. Es esmu bijis klāt visā dzemdībās, es esmu paņēmis to bērnu rokās no pirmā brīža, nu, kā viņš piedzima, man iedeva, un es pat nevaru iedomāties, kā var būt citādāk. Man ir grūti, jo es, nu, es neesmu saņēmis tādu tēvu mīlestību. Man ir grūti dot to, ko es neesmu, nu, saņēmis. Es varbūt teorētiski zinu, nu, kā man rīkoties, ko man darīt, bet kad tā situācija ir, tad, nu, sanāk, nu, visādi, bet, nu, es cenšos un ar Dievu palīdzību, nu, tā. Bērni ir liela dāvana. Un, jā, tieši Dievs ir iedevis, ir tieši to, ko, kas man bija vajadzīgs. Andris Kapsis ar sieviņiem aktīvu dalību visās Jelgavas bezvainīgās jaunavas Marijas Romas katoļu draudzes aktivitātēs. Piedalās svētceļojumos uz Aglonu, laulāto tikšanās, kā arī vada svētā Jāzepa vīru tikšanos savā baznīcā. Jāuzsver, ka lielākā daļa atgriešanās gadījumu mūsu valstī notiek pateicoties neatlaidīgiem brīvprātīgo darbam, līdzcilvēku atsaucībai un neizsakāmai Dieva žēlstībai. Es esmu saņēmis tikai to, ko piedāvā baznīca. Nu, visu to var saņemt baznīcā. Nu, es esmu, nu, tā, man nekāds speciāls, es pie psihologiem neesmu gājis, neesmu nekādas programmas. Vienkārši viss tas ir saņemams katram baznīcā, un, nu, vienkārši vajag arī pašam meklēt un braukt, un, nu, jā, un kā Dievs, ja es teicu, nu, klauvējiet, meklējiet, prasiet, nu, ja neko nedarīs, tad arī nekas, nu, nenotiks tā. Darbs ar ieslodzītajiem cietumā no Kristīgās baznīcas puses ir ārkārtīgi nepieciešams, jo bieži tieši nebrīvē daudzi cilvēki pievēršas svēto rakstu lasīšanai. Un līdz ar to informatīvo bagāžu viņi iegūst paši, taču ir svarīgi veikt skaidrojošo darbu. Ir vienkārši, kuri daudz lasa Bībeli, viņi daudz ko zina, viņi daudz ko citē, bet viņi skaidro, viņiem ir savs skaidrojums tam visam. Ir arī daudz tādi, kuri, nu, saka, es esmu sācis lasīt Bībeli, bet tur neko nesaprotu. Viņi arī meklē. Viņi arī tā saka, ka, nu, mēs arī gribam saprast. Mēs saprotam tā, un viņi arī meklē. Un ar mums parasti Alfas kursā ir arī kāds no cietuma kapelāniem. Kapelāna uzdevums ir palīdzēt tiem, kas meklē Dievu, veidot šo viņa garīgo ceļu. Manā gadījumā tas izpaužās vairāk kā individuālas sarunas ar ieslodzītajiem, kur mēs varam tikties runāt, ja kāds tiešām nopietni jau uzsāc šo ceļu. Un arī dažādu pasākumu organizēšanu, īpaši uz lieldienām, Ziemassvētkiem, kaut kur tādas vasaras svētkiem, dievkalpojums. Nu, ne vienkārši dievkalpojums, bet vairāk kā pasākums, kur arī kā evanģelizācijas pasākums, kur vairāk sanāk cilvēku un kur arī piesaistam citus cilvēkus. Un tad nest viņiem šo labo vēsti, uzrunāt viņus sirdis, aicināt viņus iet šo garīgo ceļu. Ja ieslodzītais ir uzsācis savu garīgās pilnveides un vainas atzīšanas ceļu, beidzoties ieslodzījumam, kā teikt, jāpieslēdzas visai sabiedrībai un jārod risinājums šī cilvēka nākotnei, jo, kā jau raidījuma sākumā izskanēja, šo cilvēku rīcības iemesli slēpjas tajā vidē, no kuras viņi nāk un kuru savukārt jau spēcīgi ir ietekmējusi tā laika sociāla-ekonomiskā situācija. Es atceros vienu cilvēku, kuras sagaidīju pēc 16 gadiem, kad viņš bija iznācis ārā. Es prasīju, kā tev pirma iespēja, par ko tu esi vairāk esi pārsteigts. Viņš teica, ka ļoti daudz ārzemju mašīnas ir, un visi runā, iet pa ielu un runā pa telefonu. Viņam tas pilnīgi kaut kas jauns. Viņš 16 gadi nebija bijis ārā, un viņam tas tā pilnīgi cita vide. Viņi tā kā, tagad tāda skaista programma, līdzgaitnieki, kas nāk no, nu, no Anglijas. Un šajā programmā tā doma ir, ka pirmo pusgadu
cilvēkam ir atbalsta grupa, ar ko viņš var satikties. Jo tieši tas pirmais pusgads ir tā lielākā riska laiks, kad viņš var atgriezties atpakaļ. Nesaņēmis atbalstu, palīdzību, nenorientējoties šajā sabiedrībā. Programma Latvijā darbojas, bet diemžēl tā ir tālu no vēlamā, jo ir nepieciešams gan valsts atbalsts, gan arī lielāks skaits brīvprātīgo. Ja cilvēks nāk kādam palīdzēt brīvprātīgi, tad tā ir lielāka uzticība no tā cilvēka puses, kam šī palīdzība nepieciešama. Šobrīd mēs veidojam sadarbības projektus gan ar Latvijas Universitātes sociālo zinātņu fakultāti, ar profesoriem, gan ar Banka augstskolu, gan ar Rīgas domas labklājības departamentu, esam bijuši pie tiesības sargu runājuši, kad nepieciešams ir tā, ka visi kopā strādā. Un cilvēki, kas ir no, gan no mācības spēka, gan arī uzņēmēji, kas apzinās šo problēmu, visi ir gatavi kaut kā iesaistīties. Taču ņemot vērā to, kad šie cilvēki ir bijušie notiesātie un kad ir liels teiksim, tā sabiedrības aizspriedums un stereotīpa attiecībā uz šo kategoriju, tad nu, nav tāda, kādu mēs vēlētos redzēt, nav tāda atbalsta, ja, tieši teiksim, no valsts puses, kas varētu nu, teiksim, pateikt, ka tā ir mūsu prioritāte, viena no prioritātēm. Tāpēc būtu ārkārtīgi būtiski, lai valsts to apzinātos un lai atbildīgās institūcijas iesaistītos un kaut kādu daļu no sava finansējuma pārdalītu. Protams, nevis prasīt jaunu, bet vienkārši pārdalītu un novirzīt nevalstiskajam sektoram, kas ar to nodarbojas. Iepriekš minētie projekti ir izstrādāti balstoties uz Nīderlandes pieredzi. Holandē visaptveroša ekonomikas pētījuma veids 5 gadus apakaļ. Kāpēc, neskatoties uz visām resocializācijas programmām, visiem līdzgaitniecībām un visu apjomu, ko viņi piedāvā šiem cilvēkiem, recidīvs vienalga nesamazinās. Un tad viņi saprata, ka kur ir tas viss, kur slēpjas, ja, šo cilvēku neiekļaušanā normālā pilsoniskā sabiedrībā. Un tad nu viņi sāka strādāt pie tā pakāpeniski visās jomās, ekonomikā izveidojot darba vietas tieši šiem cilvēkiem, sociālos uzņēmumus stimulējot, kultūras dzīvē iesaistot viņus, piedāvājot viņiem viņu vajadzībām atbilstošas terapijas. Valsts šo visu veic ieguldīja ļoti daudz līdzekļus, ja? Sadarbībā tieši ar NVO sektoru, jo viena pats valsts to nevar izdarīt. Dod NVO sektoram milzīgus līdzekļus, kas rezultējās ar to, ka šobrīd Holandas cietums stāv tukši, turklāt recidīvs nenormāli ir mazinājies, un gala rezultātā iznāk, ka arī ieguldot šos līdzekļus visā šajā resocializācijā, tie ir daudz, daudz mazāk līdzekļi, nekā ja valsts iztērē to visu, uzturot cietumus, uzturot ieslodzītos, rūpējoties par noziegumu sekām. Protams, tas nenozīmē, ka tiek izdzēsta pagātne. Tas nenozīmē, ka tiek, teiksim, nu, ka tiek viņi heroizēti, jo tagad malači sāk dzīvi no jauna, tagad mēs viņam palīdzēsim. Ja? Nē, tas ir izlīguma princips, ka viņi apzinās savu vainu, viņi apzinās, ka viņi ir sabiedrībai un konkrētajiem cilvēkiem parādā, kam viņi nodarījuši ļaunu, bet viņi arī grib kaut ko darīt, lai atjaunot šo izlīgumu, lai atjaunot mieru. Tā ir mūsu kopīgā līdzatbildība, ka mēs esam dažādus talantus saņēmuši, nu, ne tikai tāpēc, lai dižotos ar viņiem citu priekšā, bet lai ar viņiem kalpotu visiem, ka mēs esam visi viena tēva bērni, ka Dievs mūs redz visus kopā kā vienu ģimeni, un ka normāli, ka ne jau tikai es atnāku pie Dieva, bet un ka mums jānāk kopā, un tad Dievs ne tikai teikt, jautās, kā tu dzīvoji, bet kā tu dalījies ar to bagātību, ko es tev devu ar saviem brāļiem, ar māsām. Arī šie cilvēki ir mūsu brāļi un māsas, jo visi ir radīti pēc Dieva attāla līdzības. Jēzus Kristus nomira par katru.